Re! Viss ēters ir te! Valdība ir apstiprinājusi nākamā gada valsts budžeta likumprojektu, un to jau rīt tradicionālajā budžeta portāla nodošanas ceremonijā paredzēts iesniegt izskatīšanai Saeimā. Tikmēr jau trešo dienu valstī ir izsludināta ārkārtējā situācija un noteikti jauni ierobežojumi, lai mazinātu COVID-19 izplatību. Par to vai tomēr gaidāmi vēl kādi arī stingrāki ierobežojumi turpmāk, to šorīt mēs jautāsim ministru prezidentam Krišjānam Kariņam. Labrīt. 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 Kariņa kungs, tātad ārkārtas situācija noteikti līdz 11. janvārim. Un runājot par šā brīža situāciju šeit arī pie mums, rīta panorāmā, dažādi ārsti, eksperti, no arī tā skaitā bijušais valsts prezidents Valdis Zatlers ir teicis tas, kas dominē viņa teiktajā par vēlu, nav bijis pietiekami ātri un arī pārāk maigi ierobežojumiem ir jābūt daudz stingrākiem, lai tiešām pārrautu vīrusa izplatības ķēdi. Vai jūs piekrītat? Šobrīd galvenais mums visiem ir saturēt mieru. Nekas nav pa vēlu. Lēmums bijis izsvērts, uzklausot visas puses, visas ieteikumus un tā tālāk. Vieni saka, sen pa maigu. Vakar valdības sēdē uzņēmēji pārstāv, faktiski saka, sen pa stingru. Un ir jāsaprot, mums sabiedrībā ir ļoti daudzas dažādas intereses. Protams, kā valdībai, kā valdības vadītājam, tomēr pamatā ir cilvēku veselība un dzīvība. Tie ierobežojumi ir pieņemti faktiski ļoti stingri pret cilvēkiem, kuri šobrīd vēl nav vakcinēti. Tas sakrīt arī ar mūsu ilgstošo politiku un stratēģiju. Galvenais ir vakcinēties. Kas mūs atšķir no Dānijas, kas mūs atšķir no Norvēģijas vai no Īrijas? Tur sabiedrība gandrīz viss ir vakcinēta, pie mums liela daļa vēl nav vakcinēta. Mums vēl ir ierobežojumi, viņi jau dzīvo brīvībā. Mērķis bija līdz rudenim savakcinēt 70%. Šis mērķis nav sasniegts. Kur ir galvenie klupšanas akmeņi, kāpēc neizdevās? Galvenais klupšanas akmens ir tas, ka mūsu sabiedrība vienkārši pretojās tam. Es runāju ar Dānijas premjeru, ar Īrijas premjeru, ar Somijas premjeru, Zviedrijas premjeru, tev saucamo veiksmīgo valsts. Es viņam uzdevu jautājumu, kā viņi pārvarēja pretestību sabiedrībā pret potēšanos. Neviens viņi nesaprata vispār, par ko es runāju. Viņiem nebija šis izaicinājums. Mums šis izaicinājums ir valdība jūlijā, redzot pēc Jāņiem, ka nokritās vakcinācijas tempi, mēs konstatējam, ka faktiski ir jāiet uz pienākumu vakcinēties, to, ko daudz sauc par obligāto vakcinēšanās. Saeimas opozīcija tūlīt pateica, ka būs paraksti, ka neizsludināt likumu, ieviesīs referendumu un tā tālāk. Pozīcija Saimā, arī nebija viennozīmīga nostājuma. Saeimā šis jautājums vispār netika virzīts uz priekšu. Un tas mums ir jāsaprot, ka šis jautājums, diemžēl, ir arī politizēts. Un, lai mēs pieņemtu lēmumu, mums ir vajadzīgas balsis arī Saeimā, lai likumu pieņemtu. Mēs kā valdība sapratām, ir jāiet uz to. Šobrīd mēs ejam uz to jebkurā gadījumā. Tagad ļoti daudzās profesijās un amatos ir noteikts pienākums vakcinēties. Šis ir jādara. Šī pretestība vakcinācijai tātad ir liels izaicinājums. Šobrīd mēs to varam redzēt arī datos. 51% apmēram saņēmuši vienu devu, 48% jau pabeiguši vakcinācijas kursus. Ja tikmēr veselības nozares pārstāvji turpina paust bažas un ir neapmierināti ar līdz šim pieņemtajiem lēmumiem. Mediķu organizācijas kā ārstu biedrība, jauno ārstu asociācija un arī māsu asociācija izsaka, nu pat neusticību valdībai, nu tad ties gan jāmin arī, ka pašā ārstu biedrībā nevarētu teikt, ir vienots viedoklis par šo neusticības uzteikšanu valdībai. Kā valdība reaģēs uz šādiem izteikumiem? Es saprotu šos cilvēkus, viņi ir pārguruši, viņi ir pārslogoti, viņi šobrīd iznes lielāko smagumu, viss cien viņam, man nav neviena ļauna doma, vai es faktiski viņus labi saprotu. Bet diemžēl arī jāsaprot, ka starp ārstiem ir diezgan liela dažādība, tai skaitā ir bijuši ārsti, kuri iestājās pret vakcināciju, kuri iesaka pacientiem nevakcinēties. Nu, kaut kā tā vide arī, diemžēl, nav pilnīgi viengabalaina. Es izprotu tās bažas, bet tas lēmums, kas ir pieņemts, tas ir balstīts arī tai skaitā uz matemātisku analīzi, kādā veidā šis saslimstības vilnis varētu iziet cauri. Un tas saslims, un visos variantos, ko piedāvāja tie, nu, eksperti, būs jebkurā gadījumā slimnīca pārslodz uz kādu laiku, uz kādu daudzumu.
tā pārsots, kas ir paredzēta, veselības ministrs vakar apgalvoja, ka veselības ministrija būs gatava tai gult pārsodzē, respektīvi piesaistīs papildus spēkus, lai varētu to gaidāmo pieplūdumu nodrošināt ar papildus gultām, arī tai skaitā iesaistot privāto medicīnu daļēji. Privātā medicīna ir jau uzrunāta un pateikusi jā? Es sapratu no veselības ministra, ka viss ir procesā. Tātad veselības ministrijas atbildībā ir šo darīt, jo jebkurā gadījumā šī pārslodze būs. Un tas mums ir jāsaprot. Mums tagad no šodienas vēl vismaz mēnesi sešas nedēļas turpinās pieaugt saslimstība un turpinās pieaugt stacionēto pacientu skaits. Kas ir mūsu atbildībā? Un šeit ir ļoti svarīgi cilvēkiem saprast savu atbildību. Nu, protams, vakcinēties tas pats par sevi, lai pēc sešām nedēļām tas vilnis varētu sākt plīst, bet arī apzināti samazināt savus kontaktus. Nevis aiziet, šobrīd neiet. Un mēs tos ierobežojumus esam arī izveidojuši tā, lai samazinātos cilvēku kontaktēšanos, samazināt visās vietās, arī darba vietās un pasākumos, kur ir tikai vakcinēti cilvēki. Pamatā visur tas notiek ar maskām, ar respiratoriem. Mums arī valdības darbs. Mēs esam pieredzējuši, kā tas ir pilnībā attālināti. Pamatā mēs strādājam attālināti. Bet joprojām reizi nedēļā sanākam ļoti labi ventilētās telpās. Vakar vēl pārbaudīju ar CO2 mērītāju, bet visi respiratoros. Visi ir vakcinēti, bet visi ir respiratori ar atstarpēm un ļoti labu gaisa apmaiņu ar spiesto gaisa apmaiņu. Starp citu par sanākšanu kopā runājot, Saima, attālināt darbs, budžeta pieņemšana, kāds ir jūsu viedoklis? Saima, tur arī var nākt respiratoros? Saima ir likumdevējs, Saima ir valdības darbdevējs, nevis otrādi. Saima, jebkurā valstī var nolemt pats savu kārtību. Viņiem ir atstrādāt šī attālināta darbības forma, kas daudz, faktiski ļoti retās valstīs ir atstrādāts. Pagājušā gadā pieņem budžeta attālinātā veidā. Acīm redzot, šogad mēs darīsim to paši. Man ir jārespektē un jācien Saima, ja tā viņa izlēma, tad tā viņa arī darīs. Pavisam īsi par ierobežojumiem vēl runāt, vai vispār tiek modelēta situācija, ka tomēr, nu, ja ļoti, ļoti slikti ir, un tā slimnīca tiešām gāž apkārt un stāv rindas pie slimnīcām, ka tiek ieviests uz kaut kādu laiku ļoti stingrs tādēvēties lockdowns? Tātad vēlreiz, tas modelējums visos gadījumos ir, ka būs pārslodze. Un tas, kas tagad tiek skatīts, vai saslimstība un slimnīcas noslogotība sekotām prognozējumām līknēm vai iziet ārā. Ja mēs iziesim ļoti krasi ārpus jebkurām prognozēm, tad, protams, iespējams varētu būt cita rīcība. Šobrīd nekas par to neliecina. Tas ir tas pieaugums, ir apmēram tāds, kā tika prognozēts, bet mēs visi varam viņu vēl vairāk mazināt. Un kur visos variantos un visos modeļos parādījās viena lieta, jo straujāk un plašāk tagad notiek vakcinācija, jo zemākas pulks liknes un mazāk likstas mums visiem. Tātad ir pēdējais brīdis, ir jāiet vakcinēties. Un tiešām paldies tiem, kuri šobrīd atsaucās uz to. Pat var redzēt, ka vietām ir rindas. Protams, tas veselības ministrijai arī jārisina, lai, kā saka, pēc iespējas raitāk. Vienīgais bija iespēja visu vasaru vakcinēties cilvēkiem, tad arī nebūtu bijušas rindas. Ir bijusi iespēja kopš pavasara visiem vakcinēties. Un, protams, es arī saprotu daudz cilvēku frustrāciju, kuri jau sen ir vakcinējušies, kas nevar saprast, kāpēc nevar visi, nu, kāpēc man vēl ir jācieš. Nu, mēs visi dzīvojam vienā valstī, vienā sabiedrībā, un tas ir arī tai skaitā izglītības jautājums. Mēs redzam, jebkura krīze parāda vājās vietas, ka uznāk lielās salnas, sāk plīst ūdens vadi, nu, kur nav viņi pietiekami dziļi ierakti. Uznāk šāda pandēmija, mēs redzam nepilnības veselības aprūpes sistēmā, bet arī cilvēki izpratnē par savu veselību. Šeit mums ir daudz, kas darāms. Jā, minējāt jau 15. novembri pienākums obligāti vakcinēties vairākās profesijās. Saimes priekšsēdētāja Ināra Mūrniec lūks valsts tiesību eksperts izvērtēt, vai valdības pieņemtais rīkojums, kas paredz pienākumu publiskā sektora amatpersonām vakcinēties pret COVID-19, ir attiecināms arī uz parlamentāriešiem. Kāds jūs viedoklis par šādu Mūrniecas kundzes soli? Viņi ir tiesīgi tādu soli spert. Es nekādīgi neredzu, kā valdības lēmums būtu saistošs Saimai. Saima pati nosaka savu kārtību. Ja Saima izdomāt, ka visi, nezinu, nu, kā saka, stāv uz vienas kājas, tad viņi ir arī tiesīgi tā lemt. Tātad
Saima izlems savu darba kārtību. Šobrīd viņi ir izlēmuši darba kārtību, kas ir darbam apgrūtinoši, bet epidemioloģiski runājot, tas visdrošākais variants. Jo ir arī jau droši vien Saimas deputāti, kuri ir saslimuši šobrīd, es zinu par vienu otru, varbūt vēl kāds, par ko es nezinu. Ja viņi sanāktu kopā, nu, šis delta variants ir ļoti lipīgs, tad varētu daudzi saslimt, un tad tas darbs varētu būt reāli apgrūtināts, ja daudzi vienlaikus guļ, kas ir gultās un ir smagi saslimuši. Tātad, epidemioloģiski runājot, viņi ir ļoti atbildīgi rīkojušies. Vai no likumdošanas procesa tas ir tas optimālais? Nu, tur jums jārunā Saeimas deputātiem. Nākamā gada budžets atbalstīts valdībā, rīt iesniegs Saeimā. Tā no malas raugoties šķiet, ka diezgan lielā vienprātībā Latvijas Bankas padomes loceklis Andris Vilks nesen intervijā mūsu raidījumam teica, ka nu, tā kritika no viņa puses ir par tādas diskusijas, publiska dialoga trūkumu. Un to dzird arī, piemēram, no uzņēmēja pārstāvjiem, no organizācijām, ka neesot bijis dialoga un neesot bijis diskusija, valdība nolēma, valdība pieņēma. Tās diskusijas visu laiku jau notiek. Arī tagad ir diskusijas, Saeimā būs diskusijas. Jebkurā gadījumā valdības pienākums ir izstrādāt un piedāvāt. Un tas process ilgāku laiku, tur ļoti daudz individuālas konsultācijas, tai skaitā es ar Latvijas Bankas pārstāvjiem esmu ticies uzdodot dažādu veidu jautājumus, ja būtu tā, kā jūsuprāt varētu būt efekts un tā tālāk. Nu, ir runā par parādu līmeni, ko valsts šobrīd var nu, uz sevi uzņemties un tā tālāk. Bet budžets ir orientēts uz valsts ekonomikas turpmāko attīstību. Šobrīd mums ir ļoti veselīga attīstība. Mēs nu pat tās dabūjām jaunākos eksporta datus. Tie ir, varētu teikt, pat eksportētājiem ļoti, ļoti labvēlīgi valstī arī, protams. Mums ir jānotur šis kurs, mums ir pieņemt lielie attīstības plāni, nacionālais attīstības plāns, nacionālais industrializācijas plāns. Un šis budžets tieši sakrīt, kā saka, rokas cimdā ar mūsu izstrādātiem projektiem un plāniem, kas valstī kopumā pieņemti. Un arī interesanti vakardien, kad arī bija Nacionālā trīspusējas sadarbības padomē, faktiski neviena nopietna kritika nebija par šī gada budžetu. Tas ir pilnīgs retums. Nu, sakosim līdz, protams, rītā budžets tiks iesniegts Saeimā, tad redzēsim, kā šis process virzās. Tur cita aktualitāte Latvijas austrumu robeža un pagaidu žoga izbūve. Jā. Pagaidu žogs uz Baltkrievijas robežas izmaksās 1,2 miljonu eiro, jeb 11 660 eiro par kilometru. Kāpēc uzreiz nu, netiek būvēts pastāvīgs žogs un tiek runāts tikai par pagaidu žogu un izskanēja, ka šis pagaidu žogs varētu būt novembra vidū tikai uzstādīts. Kā šo valdībā skaidro iekšlietu ministru Mariju Golubu. Viņš ir viss saistīts process un neviens darba posms neiet zudumā. Tātad jūs rādat šobrīd sižetā žogu uzstādīšana nozīmē, kā saka, josls iztīrīšana. Žogu uzstādīšana ar stabiem šobrīd tas ir dzeloņu stiepla žogs, ka nāks pastāvīgai šops. Šo pas dzeloņu stiepu pacels augšā un uzliks virsū. Tad nemetīs ārā. Nemetīs ārā. Un tie tīrīšanas darbi, varētu teikt, tā iztīrītā josla dara abiem gadījumiem. Tātad varētu teikt, šis ir pirmais posms. Viņš tas visātrāk sasniedzamais. Mūsu uzdevums iekšiet ministrijai bija pēc iespējas ātri. Šis ir, kā viņi to saredz, viņš arī iet uz priekšu. Mums, starp citu, jāatceras, ka mums ir divas krīzes vienlaikus. Mums ir Covid-pandēmija, ārkārtas situācija, un austrumu robežā arī mums ir ārkārtas situācija. Un šeit es vēlos vienkārši publiski pateikt paldies visiem mūsu robežsargiem, zemesargiem, policistiem, kuri ir iesaistīti šajos darbos. Tie ir diennakts darbi. Un viņi ir arī mūsu varoņi, viscieņi un paldies viņiem. Situācija tiešām ir saspringta, bet starp citu Lietuvas valdība ziņo, ka Lietuva ir saņēmusi no Eiropas komisijas gandrīz 30 miljonus eiro, lai tiktu galā ar migrantu pieplūdumu uz robežas. Vai arī mēs saņemsim kādu finansējumu un atbalstu? Šobrīd Lietuvā iekšā ir, ja es pareizi atminos, vairāk kā 4000 šie te, kā saka, piespiestie migranti ir ieradušies valstī. Mums tas skaits ir tuvāk pie 300. Tas ir pilnīgi cits mērogs, jo mēs pieņēmām ļoti ātri lēmumu uz ārkārtas situācijas slēgt mūsu robežu, lai mēs nenonāktu tādā situācijā, kādā ir Lietuva. Tātad viņiem ir... Tad neseņemsim.
Nē, līdzīga veida atbalstu mēs arī saņemsim, tikai tās proporcijas ir atbilstoši katras valsts tiešām izaicinājumam. Skaidrs, un sarunas noslēgumā vēl cita aktualitāte. Valsts prezidents Egils Levits uzskata, ka likumā būtu jānosaka iespēja sabiedrībai un valsts attīstībai nozīmīgu pārnozaru jautājumu risināšanai ministru kabineta līmenī iecelt politiski atbildīgu amatpersonu, pat vairākas valsts ministrus. Šeit tiek runāts Latvijā. Jūsuprāt, ir nepieciešama šāda valsts ministri? Es esmu prezidenta par šo runājis. Faktiski tā doma nav slikta man no valdības vadītāja viedokļa. Mūsu valdība, mūsu satversme ir uzbūvēta tā, ka ļoti vertikālas ministrijas. Nu, atbild par vienu jomu un varētu teikt, kaimiņš ar kaimiņu ar grūtībām sadarbojās. Daudzās valstīs ir šie arī, varētu saukt, horizontāli.